Pirmo pēcspēles komentāru acīm redzot sniedzātajā komandai. Tas tā informācija pieļauj ir iekšējai lietošanai. Ko publiskai telpai varat pateikt par šo spēli? Publiskai telpai varētu pateikt to, ka nu, laikam arī garais ceļš un vakardienas spēle ir atstājis neliels seks. Spēli iesākām ļoti smagnēji, mēģināja iespēlēt vairākus jaunos spēlētājus pirmajā periodā. Uzdevumu izpildījām, bet kurš mūs noķēra uz individuālām kļūdām un viņus izmantoja. Sezonas sākums kļuvāt, ja nemaldos par pirmo komandu, kas sākus sezonu ar divām uzvarām. Kā to vērtēt? Ļoti labi vērtēt, protams, ka, bet nu, mums ir ļoti daudz pie kā jāstrādā, kas arī parādās spēlēs, kad ir liels tehniskais brāģis, gan arī nav vēl visa komunikācija līdz galam. Un galvenais jau, ka puikas tic un cīnās. Gatavošanās sezonai, tomēr šis gads ir īpašs visā pasaulē, cik īpašs vai atšķirīgs tas bija jums? Mums šis gads ir pirmo reizi tāds, ka mēs sākām krietni ātrāk gatavoties. Un galvenokārt tā gatavošanās bija spēlētāju komplektācijas ziņā, kur mēs savācām arī vairākus nosacīt vecos spēlētājus apakaļ un piesaistījām dažus arī jaunos. Un komandā ļoti liela konkurence par vietu sastāvā, kas arī es ceru, ka nesīs beigās rezultātu. Galvenais kvalitātes, ar ko izdevās, jo nu, spēle jums jālauž bija, to jūs arī izdarījāt, par to apsveicu, izcīniet uzvaru, kas ļāva to izdarīt? Es uzskatu, ka spēle mēs salauzām ar to, ka mēs turpinājām spēlēt un uzspiedām savu spēles stilu. Ja varbūt pirmajā periodā mums tas vēl neizdevās, otrajā jau parādījās iezīmes, trešajā pārlikām nedaudz vēl maiņas un turpinājām darīt tieši to pašu, ko visu laiku. Un beigās tas nes rezultātu. To un pirmā mājas spēle, kāds ir tāds kopējs komentārs varbūt par maču? Grūti tagad pēc spēles teikt, bet spēles sākums bija daudz labāks kā iepriekšējā spēlē un viss uzkāpa pilnīgi gatavi un iesaldoties varēja redzēt, ka ir nu, tiešām novrieduši spēlē, bet pēc tam es domāju pietrūka pievīlā fiziskā sagatavotība, kad mēs pārgājām uz divu maiņām, ja trešā maiņa nerādīja to sniegumu, ko es vēlējos, bet pārgājām jā uz divām maiņām un beigās pietrūka spēka. Tas nogriezums otrajā periodā, cik tas bija izšķiroši vai pēc tam tomēr atgriezāties spēlē, var teikt? Nu, var teikt, atgriezāmies spēlē, bet lai atgrieztos spēlē, nu, tas prasa daudz spēku. Un, mēs jau tur patērējām daudz spēku, plus trešajam periodam nepietika. Bet visvairāk sāp tas, ka mēs jau otro spēli pēc kārtas uzdāvinam 2, 3, 4, 5 golus pretiniekiem. Tā kā, principā, bez kaut kāda spiediena mēs ar vienkāršu elementāru piespēli atdodam pretiniekiem gols. Kas ir tas pozitīvais, ko var paņemt no šīs spēles, jo nu, tomēr mačs izvērtās kaujiniecisks un ir daudzas lietas, es pieļauju, par ko tu kā treneris arī var būt priecīgs vai gandrīts? Noteikti tas sākums. Un tas sākums jau sākās iesildoties, ka mēs tiešām bijām gatavi sākumam un visas trīs maiņas bija gatavas. Un, principā pirmais periods bija, nu, var teikt, ja salīdzinu šī brīža līmeni, tad tīri ok, bet kopumā ir, kur pielikt daudz kur. Gados paši jaunākie spēlētāji, kā viņi izskatās uz virslīgas fonu, ir divas spēles aiz muguras, vai var kaut ko jau secināt teikt? Nu, secinājums ir viens, viņiem vajadzīgi pieredze daudz spēles un apražāties, jo pirmajā līgā spēlēja pagājušajā gadā, un tas sniegums nebija pat pirmās līgas cienīgs, tad nu, tāds diezgan jauni džeku, un jāapražājās, laiks, tikai laiks.